Jāņa atklāsmes grāmata, 6. nodaļa. Tad es redzēju, ka Jērs atdarīja pirmo no 7 zīmogiem, un dzirdēju pirmo no 4 dzīvajām būtnēm sakām kā pērkona balsī: Nāc! Es redzēju, un raugi, balts zirgs. Un tam, kas sēdēja uz tā, bija šaujamais stops. Viņam tika dots vainags, un viņš izgāja uzvarēdams un lai uzvarētu. Kad viņš atdarīja otro zīmogu, es dzirdēju otro dzīvo būtni sakām: Nāc! Izgāja cits zirgs, uguns sārts. Un tam, kas sēdēja zirgā, tika dots atņemt zemē mieru, lai cilvēki nokautu citu. Pēc tam viņam tika dots liels zobens. Kad viņš atdarīja trešo zīmogu, es dzirdēju trešo dzīvo būtni sakām: Nāc! Es redzēju, un raugi, melns zirgs. Un tam, kas sēdēja zirgā, bija svari rokā. Es dzirdēju, kā balsi 4 dzīvo būtņu vidū sakām: Mērs kviešu par denāriju, un 3 mēri miežu par denāriju, eļu un vīnu tu nesamaitā. Kad viņš atdarīja 4. zīmogu, tad es dzirdēju 4. dzīvās būtnes balsi sakām: Nāc! Es redzēju, un raugi, pelēks zirgs, un tam, kas sēdēja zirgā, bija vārds nāve. Tai sekoja elle, un tika dota vara pār 4. tiesu zemes nokaut ar zobenu, ar badu, ar nāvi un ar zemes zvēriem. Kad viņš atdarīja 5. zīmogu, es redzēju zem altāra to dvēseles, kas nokauti Dieva vārda un liecības dēļ, kas bija viņiem. Tad viņi brēca stiprā balsī sacīdami: Cik ilgi, svētais, patiesīgais valdītāji, tu netiesāsi un neatriepsi mūsu asinis pie tiem, kas dzīvo virs zemes? Un viņiem katram tika dotas baltas drēbes un sacīts, lai atdusas vēl īsu laiku, kamēr pilns būs darba biedru un viņu brāļu skaits, kas vēl tiks nokauti kā viņi paši. Un es redzēju, kad viņš atdarīja 6. zīmogu, tad notika liela zemestrīce. Saule tapa melna kā saru maiss, viss mēnesis tapa kā asinis. Debes zvaigznes krita uz zemi, kā vīģes kokam, stipra vēja kratītam, krīt negatavi augļi. Un debes savēlās kā grāmata, ko satin, un visi kalni un visas salas tika izkustinātas no savām vietām. Zemes ķēniņi, varenie, virsnieki un bagātie, stiprie un katrs vergs un brīvais paslēpās alās un klinšu aizās, sacīdami kalniem un klintīm: Krītiet uz mums, apslēpiet mūs no tā vaiga, kas sēd goda krēslā, un no jēra dusmām, jo atnākusi viņu lielā dusmu diena. Kas varētu pastāvēt?